Re, viss ēters ir te! Cilvēku atsaucība veikt brīvprātīgi COVID-19 testu ierodoties Latvijā ir zema. Jau otro dienu lidostā Rīga visiem pasažieriem ierodoties Latvijā šāda iespēja ir. Par analīzēm nav jāmaksā, vien jāuzrāda lidmašīnas biļete. Tomēr to izmantoju retais, jo ja tests veikts, tad pašizolācijā jāgaida atbilde, bet ja testu neveikts, var droši doties tālāk. Turpin Vita Anstrate. Lidostā Rīga ir vairākas vietas, kur bez maksas nodotas iekalu paraugus COVID-19 noteikšanai. Darbinieki, kas tajos strādā, lielākoties gan ārzemniekiem skaidro, kur atrodas bankomāts vai taksometri, bet latvieši nemaz nepienāk. Esam lidostā Rīga un man aiz muguras ir viens no Covid testēšanas punktiem. Esot šeit jau kādu laiku, novērojam, ka brīdī, kad atlido lidmašīnas, pasažieri taisnā ceļā dodas uz izeju garām Covid punktam. Vakardien no apmēram 3400 pasažieriem analīzes nodeva 24. Šodien līdz brīdim, kad lidosta vēl strādāja normālā režīmā, tikai divi. Visi šie punkti ir izvietoti maksimāli tādās redzamās un plūsmas vietās, lai cilvēki uzreiz varētu pamanīt un nepaietu garām šīm vietām. Protams, C Schengen zonā tas ir vairāk iespējams, jo punkts atrodas tieši pirms robežu kontroles, kur cilvēki tāpat ir spiesti apstāties, un arī šeit E atlidošanā punkts atrodas tieši blakus izejai no termināļa. Diemžēl pārāk liela šī interese šobrīd nav. Pašlaik spēkā esošie noteikumi par testu maksāt neliek, bet cilvēks, kas testu nodod nekavējoties, dodas uz dzīvesvietu un tur gaida atbildi. Tikmēr visi citi droši, kur vien acis strāda. Veselības ministrija esošo kārtību sauc par izvēli un atbildību, tomēr norāda, ka būtu gribējuši to noteikt par obligātu, trūka politiskā atbalsta. Šī ir iespēja un jebkurā gadījumā, protams, jārunā par cilvēku līdzstību. Ja mēs esam bijuši ārzemēs, mēs atgriežamies no tām valstīm, kur varbūt izplatās jaunais vīrus paveic. Tā būtu droši vien arī tāda pilsoniska atbildība gan pašam pret sevi, gan pret saviem tuviniekiem un līdzcilvēkiem. Drošības pēc, drošības nolūkā šo testu īstenot. Būtība ir pārliecināties, vai valstī no ārzemēm netiek ievests jaunais omikrona paveids. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.